Re! Viss ēters ir te! Uldis Tabulnieka pirmā dziesma ar Kārļa Ziediņu vārdiem uzrakstīta 1968. gadā. Latvijas radio Big Bandam tikai no ieraksta nošu partitūru radīja Maris Jēkabsons. Maigi glāstošo stāstu dziesmā atsauc atmiņā aktieris Artūrs Krastiņš. Viss caur tāda aizlausta drusciņa intonācija. Man viņš asociēs ar tādu drusciņu tādu spītīgu smaidu, tādu savrupnieku. Es nemeklēju viņa intonācijas, drīzāk kā to dziesmu padarīt par savu, nu tādā ziņā atrastos savu stāstu. Uldim Staboliniekam radošajā dzīvē bija divas svarīgas lietas – improvizācija un dzeja. Tāpēc jaunajai koncertprogrammai ar viņa radīto mūziku dots nosaukums – improvizācija Uldi Stabulnieka mūzikā. Pirmā daļa ir tā instrumentālā mūzika no 60. un 70. gadiem, kad Uldis faktiski bija, manuprāt, jau tāds definējums kā pilnesanīgs džeza mūziķis. Viņš raksta ļoti skaidrs džeza tēmas un arī bija ļoti vērā ņemams džeza pianists. Stabulnieks jau bija ļoti teatrāls, ļoti artistisks teatrāls un kā viņš izpildīja Marijas ielu, jā, ar visiem un es mīlu dzīvi skaisto, kur arī tāda rokpeļņa teksts, kur arī tāda ironija, tāda iespļāviens pašam sev dvēselē. Koncertu uzvedumā ienāks ne tikai Stabulnieka mākslinieka Dairada, bet arī viņa dzīves kājums. Viņš dziesmām izvēlējās spēcīgu dzeju. Viņa autori bija rokpelnis, skujenieks, Zālīte, Leons Briedis un arī Čaks. Šī programma man ir ļāvusi diezgan labi iepazīt Uldi Stabulnieku. Arī papētot tādu Latvijas radio Big Band vēsturi, es domāju, ka Uldis viennozīmīgi bija viens no tādiem galvenajiem stūrakmeņiem tajā visā, gan kā komponists, gan arī savā veidā kā tāds nedaudz alternatīvs savu ceļu gājējs, jo viņš bija tāds ļoti pieticīgs cilvēks. Bet ir kāds lielāks spēks, kas uzveic laika varu. Koncertu uzvedums improvizācijas Uldi Stabulnieka mūzikā režiju veido Paula Pļauniece, vizuālo tēlu Ineta Sīpunova. Pirmizrāde šovakar mūzikas namā Daila. Ilze Strenga, Krišjānis Lētis, Latvijas televīzija.